paturi sirdī, paturi mazo Latviju, mīļākas nav. Ik katrs, kas mēs šodien esam šeit, esam daļiņa no Latvijas, tātad Latvija. Ik katrs, kas mēs esam šeit, atrodamies un veidojam Latviju. Un Latvijas dzimšanas diena ir īstā reize, kad pateikt paldies katram par sirdsdegsmi, par aktivitāti, par attieksmi ikdienā. Neraugoties uz to, ka darba pilnas rokas iemūžinot Jēkabpils mirkļus vēsturē, Jānis atrod laiku uztur mākslinieces un brīnumus to koka, kas dargas teātri izrādē, gan telpu no formējumiem. Gods kalpot Latvijai! Kārlim Staram par nozīmīgu ieguldījumu nevalstiskā sektora attīstībā un projektu realizāciju. Ja jūs redzat cilvēku, kurš ir norūpējies, tad ziniet, tas ir Kārlis, kurš skaļ plānus, kā dzīvi padarīt jaukāku un patīkamāku sava pagasta ļaudīm. Degvielas uzpildes stacijas virši A vadītājai Sarmītei Klēnartei par sakoptas vides veidošanu Kulku pagastā. Šeit grūti ko piebilst, jo šo sakopto teritoriju gan pašu vadītāji pamana visi, un tas ir pozitīvās attieksmes, patriotisma, gaumes un ieguldītā darba rezultāts. Jānim Āboliņam par jauniešu brīvā laika saturīgas pavadīšanas iespēju veidošanu Kulku pagastā. Katram cilvēkam dzīvē ir aicinājums, un Jānis ir skolotājs uz mūžu. Ar savu neizsīkstošo entuziasmu turpina jauniešu uzturēt sportisko gadu. Dzimtenes lēdziens, tik mīrs ir bītās, ja tālo no dzimtenes esi tu pats. Ik rindiņu rakstot, cits prieku man dot, un cīniņās pārgu, un drosmi tas dot. Kādēļ vakars vai rīts, mūsu dziesma vai prīts, mazais pārgs dabā lodīti, lido šurku no dzimtenes. Līdz ar mazu vēstu mītī un ar meitenes sveicienu. Tā kā tik un
tā, kā krudens apgleznot Latviju, bet nepaldies necēdīs tā. Man viņa ir viskaistākā, gaismu tver, tā ir tev, prieks un cerība, lai tevi nepamāc. Un ja tev šis mirklis it kā brīnišķīgs, zīmi vienmēr, tu pasargāts un mīlais viens. Un ja tev šis mirklis it kā brīnišķīgs, zīmi vienmēr, tu pasargāts un mīlais viens.